Ne, tagad jau es esmu mierā ar to, ka es esmu idiots, man ir okei. Okay. Tas tā kā krivenčī man teica, ka man kokaīnu nevajag. Bet grūti ar širmi pasmieties, viņš to... Bet tev sapņos rādies, ka tu esi plīks, ka tu teikstu, nezinu, nu klasiskie tie murgi. Tev, tas bija man tāds šoks pilnīgi. Pat es ar savu pieredzi mega lielo, es tajā dienā tiešām gribēju, lai kinoteātrs Splendid Palace nodeg, bet lai visi paliek dzīvi. Jā. Nu tā. Un terapija nav vājiem cilvēkiem, tā ir visiem cilvēkiem. Lūdzu, nesauciet, un es neapvainošos. Ne tāds kvartāli ir iekarojuši Rīgas un mazpilsētas čiksītes. Nu nē, nē, ar te dzirti ir no skolā. Apkārt skolnieku viņi kā sanākuši. Es taču esmu bijis bārs vērs riktīgs. Nu, es to pulkvedī, nu, bija mēbele.